Tā, tā mūsu sēdi, jā, ieraksts jau ir uzsāks, tad Grudovs kundze, jums būs prezentācija. Jā, es tūlīt tātad mēģināšu kopīgot ekrānu. Jā, mēs redzam jau. Jā, labi. Vispirms liels paldies par iespēju mazliet pastāstīt par mūsu izdevumu. Un es arī tiešām atvainojos, ka man ir jāskrien tālāk uz lekcijām universitātē pie pirmā kursa studentiem. Tātad mans uzdevums šodien ir iepazīstināt ar rakstu krājumu perspektīvas Latvijas, sievietes Latvijas kultūrā un sabiedrībā, kuras ieguva krājums, tātad ieguva atzinības rakstu, Latvijas Zinātņu akadēmijas atzinības rakstu. Krājums ir projekta darbs, faktiski projekta rezultātu noapaļojums un apkopojums. Un projekts noslēdzās 2023. gadā, un visus šos 3 gadus mēs nodarbojāmies ar dažādu nacionalitāšu, dažādu darbības sfēru, sieviešu likteņu un sieviešu ieguldījumu izpēti no 1870. līdz 1940. gadam. Varētu, protams, jautāt, ar ko 870. gads bija tik ievērojams, lai mēs uzsāktu pētīšanu tieši ar to. Un tad ir jāatzīmē, ka veseli 3 būtiski notikumi sieviešu kustības vēsturē Latvijā ar šo gadu saistās. 2 jo cieši ir saistīti ar literātēm, un tā ir Karolīna Kronvalde, kura rosina polemiku par sieviešu jautājumu, un tā ir Marija Pēkšēna, kura 1870. gadā uzvar latviešu ordinālu lugu konkursā, dabū pirmo balvu, un tā tad pārliecinoši ienāk latviešu dramaturģijas vēsturē. Un 3. iemesls ir saistīts ar jaunu likumdošanu, kas paver iespēju skolotājām, tātad sievietēm, izglītotām sievietēm nokārtot eksāmenus, lai viņas tālāk varētu strādāt par mājaskolotājām. Gribēju vēl arī atzīmēt to, ka projekta ietvaros tika izstrādāta tīmekļa vietne, kuras adresi jūs arī redzat ekrānā, un tā dod bagātīgi ieskatu visu to personību biogrāfijās, darbībā un tāpat arī fotogrāfiskajā materiālā, kuras nonāca dažādos rakursos mūsu pētniecības centrā šajā 3 gadu periodā, strādājot pie Latvijas Zinātnes padomes atbalstītā projekta. Kopumā var teikt, ka rakstu krājums ir starpdisciplinārs pētījums, un kā jau pirmais vārds krājuma nosaukumā norāda, perspektīvas, tas ir skatāms no 2 faktiski skatpunktiem. Tā ir sieviete, kā perspektīva personība, daudzsološa un aktīva, un tie ir arī dažādi pētniecības skatu punkti, jeb dažādas tātad pētniecības perspektīvas, kuras paver daudzveidīgu skatu uz sieviešu darbību konkrētajā laika posmā, tātad līdz 1940. gadam. Kopumā var teikt, ka tika izvēlētas, izraudzītas padziļinātai pētniecībai tās sievietes, kuras raksturo mobilitāte, kuras raksturo salīdzinoši laba izglītība, arī svešvalodu prasmes, un arī tas, ka viņas nereti ir darbojušās kādās sabiedriskās organizācijās. Te ir neliels ieskats krājuma saturā kopumā, un mūsu krājuma starpdisciplinaritāte noteica tas, ka arī krājuma autori pārstāv dažādus humanitāro zinātņu nozaru lokus, un tā ir literatūra zinātne, tā ir mākslas zinātne, tā ir arī vēsture. Un var teikt, diezgan organiski arī sociālās zinātnes. Un tad varbūt par katru rakstu pavisam īsi ieskatam, un es ceru arī ieinteresēšanai. Pirmais plašākais raksts, un faktiski arī ievadraksts pieder
projekta vadītājai Evai Eglājai Krisonai, kas sniedz lielisku ieskatu Latvijas, var teikt, sieviešu vēstures izpētes attīstībā, uzsverot, protams, arī sieviešu darbības, sieviešu darbošanās ievirzes, arī sieviešu uzskatu attīstības saikni ar to, kas notiek starptautiskajā arēnā. Un arī ilustrācija, kas ir izvēlēta, ir viens no rakstu krājumiem, kas ir veltīts sieviešu kustības jautājumiem jau 1992. gadā. Man liekas, arī ar nosaukumu, kuru varētu izmantot arī mūsu projekta apakšvirsrakstam katrā ziņā. No otras, ko uzsver Eva Eglāja Krisone, norāda tātad analītiskās robežas, jeb par teikt tās teorētiskās ievirzes, kuru kontekstā tika vērtēta konkrēto sieviešu darbība krājumā. Baiba Vanaga pievērsās salīdzinoši maz pētītam agrīno Baltijas mākslinieču darbības izpētēji. Tās ir tātad Baltijas vācietis, kā jau jūs redzat pēc uzvārdiem, bet arī pāris latvietis, kuras ir bijušas gan pedagoģis, mākslas pedagoģis, gan arī dažu teorētisku rakstu autoris, gan arī pašas nodarbojušās ar glezniecību. Un fotogrāfijā Nora Drapče mākslinieku vidū. Rasa Pārpuce tieši tāpat pievēršas sieviešu jautājumu risināšanai Baltijas vācu sabiedrībā, savā rakstā galvenokārt tātad skatot sieviešu kustības jautājumu attīstību polemikas, kas ir saistīts ar sieviešu kustību Baltijas vācu presē. Turklāt, kā jau nosaukums vēsta sievietes sievietēm, tajā Baltijas vācu preses segmentā, kas ir saistīts ar sieviešu lasītāju auditoriju. Kā jau mēs to redzam arī pēc izdevumu virsrakstiem Hausfrauen, Baltische Frauenzeitschrift un tam līdzīgi. Fotogrāfijā ir redzama Laura Mārholma. Tam seko mans raksts, kas sagādāja patiešām lielu izpētes prieku, atklājot, ka ir gandrīz nezināmi palikuši Baltijas vācu sieviešu tulkotie latviešu tautsdziesmu krājumi. Nav ne folkloristu, ne šajā gadījumā arī mākslas zinātnieki izvērtēti, un es savā rakstā piedāvāju ieskatu 4 Baltijas vāciešu, dzejnieču, mākslinieču, rakstnieču, kas ir Elīze von Kaiserlinga, tulkotā tautas dziesmu korpusa izvērtēšanā, salīdzinot oriģinālus ar tulkojumiem un vērtējot arī tās avotus, kur šīs tautas dziesmas tiek publicētas. Konkrētais attēls ir no Elīzes von Firksas krājuma. Viņa ne tikai tulko tautas dziesmas, bet, kā jūs redzat, arī tās ilustrē. Krājums iznāk 1924. gadā Berlīnē. Zita Kārkla pievēršas sieviešu mobilitātei, jeb vienkārši izsakoties sieviešu ceļošanai, un viņas izpētes subjekti ir galvenokārt guvernantes. Viņi pēta šo guvernanšu sarakstītos ceļojumu aprakstus, kā arī memoārus, piemēram, Antijas sen pagājušo dienu miņai. Un konkrētajā fotogrāfijā ir redzama Anna Rumane Čēniņa, kas arī ir izbraukājusi dažādos virzienos gan Krieviju, gan arī Rietumu Eiropu. Guntis Vāveris savukārt izvērtē tādu maz iepriekš pētītu sieviešu darbības lomu kā pretalkoholisma kustība, īpaši pievēršot uzmanību pretalkohola biedrībai Auseklis, ko mēs droši vien labi zinām, ja kaut ko zinām par pretalkohola kustību Latvijā, kas bija saistīta, piemēram, arī ar latviešu rakstnieku Augustu Deglau, bet tajā aktīvi darbojās arī latviešu sievietes. Balto lentu, bet Vāveris pievērš uzmanību arī sieviešu darbībai Dombrovska dibinātajā
biedrībā Ziemeļblāzmā, tātad bezalkohola biedrībā Ziemeļblāzma, un šī konkrētā fotogrāfija ir no bezalkohola biedrības Ziemeļblāzma sieviešu sekcijas. Un pašā centrā jūs redzat Dombrovska ciešu līdzgaitnieci Martu Rinku, kas ir arī ievērojama latviešu pedagoģijas vēsturē. Un visbeidzot krājumu noslēdz ieskats latviešu sieviešu līdzdalībā politikā, un tā skaitā arī Bertas Pīpiņas darbības izvērtējums 1931. gadā Pīpiņai kļūstot par Saeimas deputāti. Inetes Lipšas skats saista tātad sieviešu darbību dažādās politiskās partijās, tāpat arī sievietes kā politiski aktīva vīra darbības līdzgaitnieces un iedvesmotās, ne tikai iedvesmotājs, arī iedvesmotās, te es runāju konkrēti par Mildu Salno, Voldemāru Salnā sievu. Nu, un, protams, šādos kontekstos nevar neminēt un arī nevar nepapētīt Aspazijas lomu uz Latvijas politiskās skatuves. Nobeigumā gribēju atzīmēt, ka krājumam bija pāris, manuprāt, svarīgi mērķi kopumā pievērst uzmanību mazāk pētītiem sieviešu darbības aspektiem, kā arī ļaut uznirt latviešu vai plašāk sakot Latvijas kultūras vēsturē iepriekš tikpat kā nezināmiem vai patiešām pat nezināmiem vārdiem. Un, protams, pievērst uzmanību tam, ka Latvijas politiskā un kultūras vēstures aina ir krietni bagātāka nekā mums varētu šķist, ja mēs šeit sievietes, šiem sieviešu darbības aspektiem nepievēršam pietiekamu uzmanību. Tā kā krājums noteikti iekļaujas dzimtes attiecību izpētes vēsturē kā viens no dzimtes attiecību izpētes vēstures jaunākajiem devumiem, varētu teikt, un es domāju, kaut ko jaunu pasaka arī par visu mūsu kopīgo vēsturi 19. un 20. gadsimta mijā un pirmajā pusē. Tā kā liels paldies par uzmanību. Jā, liels paldies! Varbūt ir kādi jautājumi? Jā, ja drīkst, Krudulskundze, kamēr organizējas viss, tas nav. Liels jums paldies par šo ziņojumu, un arī īpaši paspēju arī ieiet Vomeģa LV, paskatīties, patiešām ļoti liels paldies, bet man ir par tādu mūsdienīgu tēmu priekšlikums. 14. 16. maijā Latvijas Zinātņu akadēmijā viesosies Igaunijas Zinātņu akadēmijas sieviešu delegācija. Ja man atmiņa neviļ, viņas būs 10, un 4 no viņām ir sociālo un humanitāro zinātņu pārstāvis. Tur ir gan psiholoģi, gan folkloristi, gan tekstilu mākslas jomas, un politikas un administrācijas. Kāpēc es to saku? Jo Ilze Trapenciere to visu koordinē, bet iespējams, ja jums būtu laiks un vēlēšanās 15. maijā rīta pusē, Ilze kundze organizē tādu apaļā galda diskusiju. Varbūt, ka ir kāda pētnieciskā interese tikties, un es, protams, jums noteikti ir ļoti daudz kontaktu un sadarbības, bet vienkārši informācijai, ja tāda vēlēšanās ir, tad, droši vien, ar Ilzi Trapencieri jāsakontaktē, un, protams, ka mēs būsim ļoti priecīgi, ja jūs būsiet šajā apaļajā galdā, jo mēs taisni gribam aktualizēt to, ka varbūt tā mūsu sadarbība var balstīties tieši uz sieviešu zinātnieču pētījumu, darbības, tādu analīzi, izvērtējumu un tautās nešanu. Ja? Paldies! Liels paldies! Lielisks ierosinājums! Noteikti pārnāšu arī ar pārējām dalībniecēm. Paldies! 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 Vai būs vēl kādi jautājumi vai komentāri varbūt? Tā, nu rociņas es neredzu.
Markus kundze? Nē. Labi, tad es domāju, ka varam dot vārdu Tā nebija roka, bet es gribētu nākamajam sacīt, runātājam, Dais kungam, lūdzu. es gribēju pateikt, ka ļoti pārliecinoši, tāpēc arī nav jautājumu. Paldies, Mārai. Paldies, Dace. Paldies. Paldies. Jā, labdien! Cienījamie kolēģi, sakiet, kā jūs mani dzirdat? Ļoti labi. Labi, Mhm. sveiciens no Prāgas. Paldies! Es šodien gribu ļoti lakoniski bez prezentācijas pastāstīt par savu grāmatu, kuru es turu rokās, un izmantojot iespēju izteikt sirsnīgu pateicību Zinātņu akadēmijai par apbalvojumu. Mana monogrāfija, kas tapusi apmēram 7 gadu garumā, saucas Apgaismības starpnieki, un tās apakšvirsraksts skan vācu-baltiešu mācītāji latviešu rakstniecībā no 1815. līdz 1848. gadam. Mēs šeit pārstāvam dažādas nozares mūsu pašreizējā sanāksmē, tāpēc es negribētu iet šajā kā nišas tēmā ļoti dziļās detaļās, bet mazliet iezīmēt iemeslus, kuru dēļ man šī tēma liekas svarīga, un arī tādus secinājumus, kurus es guvu strādājot pie šī pētījuma, kas varbūt iziet ārpus tikai apgaismības laikmeta robežām. Es no paša sākuma gribu pieminēt gan Nacionālās bibliotēkas manas darba vietas īstenoto Latviešu grāmatas 500 gadus projektu, gan arī fundamentālo un lietišķo pētījumu projektu Grāmata un sabiedrība Latvijā, kas abi faktiski vienā brīdī kļuva par tādiem iedvesmas un atskaites punktiem manam pētījumam. Kad es to uzsāku, es tobrīd vēl tajā laikā strādāju Nacionālās bibliotēkas reto grāmatu un rokrakstu lasītavā. Un tur es atradu virkni ar interesantiem materiāliem, par kuriem es ātri vien sapratu, ka tie ir līdz šim tikai gaidījuši savus pētniekus. Un kontekstā ar līdzinējiem pētījumiem, un es šeit gribu īpaši izcelt Alekseju Apīni, Liliju Limani, Zigrīdu Frīdi un, protams, Māru Gruduli. Es sapratu, ka šis laikmets ļoti intriģējošs. Tas sākotnējais pētījuma posms vienā brīdī sakrita ar pandēmijas laiku, un kaut gan mana interese sākumā bija diezgan pašpietiekama. Es pamazām sapratu, ka es vēlos, lai arī citi uzzina par šo tēmu. Centrālais pētnieciskais jautājums manā grāmatā ir saistīts ar vācu-baltiešu kultūras mantojumu, īpaši latviešu grāmatniecībā vai latviešu valodā sarakstītajās grāmatās un mēdījos, un ar apgaismības vēsturi, vai konkrētāk tautas apgaismību, un jautājumu par to, vai tā bija emancipatīva vai arī restriktīva, jeb ierobežojoša. Tā kā mēs Baltijā vienmēr sekojām līdz Vācijas tradīcijai, arī mūsu apgaismotāji pārņēma tādu politisku mērenību. Un līdz ar to tas izvērtējums par apgaismības emancipācijas nozīmi pašā Vācijā ļoti pretrunīgs un izraisījis dažādas diskusijas. Latvijas kontekstā īpaši saistībā ar mūsu, tomēr laikam jāsaka, koloniālo attiecību fonu un noteikti vācu-baltiešu apgaismības ideoloģijas pretrunām un paradoksiem, arī mūsu gadījumā šis jautājums varbūt pat vēl sāsinātāks. Es vēlos arī atzīmēt, ka kaut gan mana grāmata ir par vācu-baltiešiem, un tajā esmu izvēlējies biogrāfisko principu, aplūkojot 10 vācu-baltiešu mācītāju
dzīves un daļradas, var teikt, sniedzot 10 tādus literatūras zinātniskus portretus. Man tomēr ļoti svarīgs uzsvars uz ļoti būtisku laikmetu latviešu nacionālās kultūras tapšanā, var teikt, latviešu nacionālā izrāviena priekšvēsturi. Un tāpēc arī nosaukumā es izvēlējos izmantot vārdu starpnieki, jo faktiski man bija iespēja aprakstīt par to, kā no viena laikmeta, runa par Stendera, Merķeļa laiku, izaug nākamais jaunatviešu kustība. Un, kā esmu teicis jau iepriekš, man gribējās parādīt, ka arī teātra izrāžu starpbrīžos notiek nemazāk interesantas lietas, kā cēlienos uz skatuves. Es gribētu atzīmēt, ka varbūt nozīmīgākais mans ieguvums īpaši izmantojot iespēju, kāda man bija strādājot Nacionālās bibliotēkas pētniecības un interpretācijas centrā, proti iespēja veikt pētījumus arī Vācijas grāmatu krātuvēs un arhīvos. Es teiktu, ka saikne starp Baltiju un Vāciju kā tādu daļu no vienota ideju tīkla apgaismības laikmeta Eiropā un atziņa par to, ka esam savā starpā saistīti vairāk nekā domājam, varbūt ir galvenais ieguvums, bet tāda iespējams mācība mums ir vairāk aizdomāties, ka noteiktas vēstures šķautnes, kas vācu humanitārajās zinātnēs tiek gan nopietni pētītas, gan arī uzskatītas par nozīmīgām un laikmetīgām, varbūt mēs reizēm norakstam un uzskatām par marginālām. Es domāju, ka saistībā ar vācu-baltiešu ieguldījumu no vienas puses jāņem vērā, ka, protams, mums Latvijā šis nacionālās identitātes un arī nacionālo attiecību jautājums, diemžēl vai par laimi, laikam nekad nekļūs novecojis vai neaktuāls. Šeit ir viena šķautne, kas varbūt, es ceru, ļauj ieraudzīt vācu-baltiešu un latviešu vēsturiskās kultūras attiecības. Ne tikai melnbaltās krāsās, bet varbūt ar vairāk niansēm. Un tēma, kas man liekas ļoti svarīga, ir saistīta ar tādu, kā es teiktu, neirozi, kas ir diezgan ilgu laiku eksistējusi mūsu kultūrā attiecībā pret vācu-baltiešu vēsturisko lomu, no vienas puses vāciešiem kā kultūras nesējiem, no otras puses varbūt ļaunajiem baroniem, kas, es teiktu, abas perspektīvas nav īsti taisnīgas pret vēsturisko realitāti. Un es teiktu, ka arī viens no maniem mērķiem šajā pētījumā bija daudz vairāk izgaismot latviešu nacionālās kultūras priekšvēstures tādu iekšējo pretrunīgumu un arī vācu-baltiešu ļoti pretrunīgo nozīmi. Es domāju, ka šos pretstatus ir iespējams apvienot un varbūt ne tikai mūsu cilvēciskajās attiecībās, bet arī saistībā ar vēsturi ir nepieciešams vairāk ne tikai zināšanu, bet arī emocionālās inteliģences. Un mēs noteikti nevaram aizbēgt no vācu-baltiešu lomas, bet noteikti nevajadzētu to arī viennozīmīgi tikai idealizēt. Es teiktu, ka ļoti svarīgs arī mūsdienās ir jautājums par apgaismības mantojumu. Un pēdējos 4 gados, man liekas, aizvien vairāk arī sarunās ar kolēģiem Vācijā, bet, protams, ne tikai Vācijā. Mēs esam atgriezušies pie tēmas, kas pašlaik rietumu kultūras telpā ir ieguvusi jaunu aktualitāti, proti pie jautājuma par apgaismību 2.0, par mūsdienu gan politiskā, bet ne tikai
politiskā konteksta absurdumu un apgaismības trūkumu. Man liekas, es negribētu šodien tādu atbildi dot uz šo jautājumu, bet man liekas, ka šāda diskusija ir svarīga un nepieciešama. Un es gribētu cerēt, ka arī mana grāmata ir sniegusi savu ieguldījumu. Man arī prieks atzīmēt, ka no vienas puses pievienojot varbūt vēl vienu posmu tajā latviešu grāmatniecības vēstures izpētes ceļā, es domāju, ka arī Vācijas literatūras zinātnē, kā tas arī pēdējā laikā aizvien vairāk šī tendence iezīmējas, ir svarīgi papildināt skatījumu ar Baltijas perspektīvu, un tāpēc liels gandarījums un prieks, ka arī nākamajā gadā mana grāmata iznāks Vācijā un būs lasāma vācu tulkojumā. Noslēgumā vēlreiz vēlos teikt paldies Latvijas Zinātņu akadēmijai, bet ļoti liels paldies Nacionālajai bibliotēkai par atbalstu ne tikai manā gadījumā, bet vispār grāmatniecības pētījuma attīstībā. Paldies! Zemīša kungs. Jā, paldies, Pauli. Jā, Jūs jau esat klāt, vai pārņemsiet vadību? Nu, būtu labi, ja vēl pēdējo teikumu pateikt, vai ne, bet nu labi. Jā, es tiešām ļoti atvainojos par savu kavēšanos, jo man bija tā, ka viens pasākums bija Turaidā ieplānots, un es nekādīgi nevarēju viņu mainīt, jo tas bija jau labu laiku atpakaļ izsludināts, un kaut kā šie pasākumi pārklājās un saistīti ar citiem cilvēkiem arī. Es domāju, ka ļoti daudz es neesmu nokavējis, vai ne, un diemžēl pirmo ziņojumu saprotu, ka nedzirdēju, paskatīšos ierakstā. Tālāk, ko es varētu, jautājumu droši vien Paulam, tā kā lielāko daļu dzirdēju. Lūdzu, kolēģi, kaut kādi ir jautājumi Paulam par vācu baltiešiem, par periodu, par viņu darbu, par apgaismību. Labi, ja kolēģi tā domā vēl, es varbūt pats uzdošu jautājumu tev, Paul. Kā vispār? Vai grāmata būs latviešu, vācu un arī angļu valodā? Grāmata pašlaik latviešu valodā šobrīd top vācu tulkojums, bet angļu tulkojums gan nē. Mēs neesam tādu pašlaik plānojuši. Paldies. Jā, ļoti patīkami, kad mums arī varbūt pieslēdzies, tā kā tiešām prieks. Jā, saka, kā vispār tad Baltija izskatās uz tā kopīgā fona šajā laikā, vai ne, cik šīs apgaismības idejas šeit ir, cik viņas varbūt ir Eiropas kontekstā, cik mēs varbūt esam provinci, kā no tavas puses skatoties, tas ir, nerunājot tikai par, konkrēti par latviešiem, bet vispār par idejām kā tādām šajā laikā. Jā, man liekas, ka šajā sakarībā tas jautājums par tādu centru vai provinci vēl aizvien ir svarīgs. Man šķiet, ka 90. ļoti daudz par to tika runāts, un tādu pašsaprotamu iemeslu dēļ tagad varbūt tā diskusija ir atslābusi, bet, protams, es un mani kolēģi, mēs ne tikai saistībā ar manu grāmatu, bet arī īpaši ar Immanuela Kanta 300 gadē veltītajiem pasākumiem un Latvijas izdevēja darbības apgaismības laikmeta vēstures aktualizēšanu. Pie šī jautājuma atgriezāmies, un es teiktu, ka viens veids, kā uz to skatīties, tomēr ir, domājot īpaši par to vācuvalodīgo kultūra telpu, ļoti grūti definēt centru vai provinci kultūra telpai, kurai pašai nav centra. Vācija nebija vienota valsts apgaismības laikmetā, sastāvēja no dažādiem
reģioniem, un iespējams, ka tas arī bija vācu apgaismības zināms spēks, šis centru un perifērijas pretstata trūkums. Līdz ar ko, raugoties uz 18. gadsimta ideju mantojumu, es teiktu, ka noteikti ne province, tāpēc, ka šis pats jēdziens ir problemātisks, bet pilnīgi noteikti mēs redzam Baltijas reģionu kā ļoti līdzvērtīgu organisku intelektuālā tīklojuma daļu uz vāculodīgās Eiropas kartes. Tas īpaši parādās Baltijas kultūras dzīvē 18. gadsimta otrajā pusē. Mēs to, tie, kas esam šeit Rīgā rīdzinieki, mēs to varam redzēt, pastaigājot pa Vecrīgu, gan grāmatu apgādi, kas izdod Eiropā redzamu autoru darbus, gan Rīgas teātris, gan Rīgas pilsētas bibliotēka rinda ar kultūras aktivitātēm, kuru tapšanā liela nozīme ir gan diezgan atvērtām, nevienmēr valstiskām, bet intelektuālām robežām, arī, kas vienmēr jāatceras, gan atklātām, gan slēgtām biedrībām. Tas atklāja ļoti ciešu organisku ieaugšanu vāculodīgajā apgaismībā. Ja mēs ejam tālāk 19. gadsimtā un raugāmies konkrēti uz vācu baltiešu vēsturi, tad mēs redzam, kā šis aspekts tiek pamazām pazaudēts. Tam ir ļoti dažādi iemesli. Baidos, ka tā jau atsevišķa saruna un atsevišķa sanāksme. Bet tad jautājums par mūsdienām. Es domāju, ka šodien tieši par šo vēsturisko mantojumu, arī par mūsu reģionu rietuma eiropeiskās politiskās un kultūras orientācijas saknēm ārkārtīgi būtiski runāt. Tas ir tas moments, kur varbūt apgaismības vēsture vairs nav nišas tēma, bet mēs varam jau visi kopā par to diskutēt. Jā, paldies, Paul. Es to jautāju tāpēc, ka es arī savulaik rakstīju par arheoloģijas vēsturi un arheoloģijas rokas grāmatā un arī arheoloģijā un etnogrāfijā tur bija. Tātad Rīgas arheologu kongresam 1896. gada kongresam bija gada diena, vai ne, un tad tapta izdevuma. Un bez jebkādas vēlēšanās idealizēt šo pirmo pētniecības periodu, ko sauc par vācu-baltu periodu, bet es viņu tā kā klasificēju nedaudz savādāks, zinātnisko biedrību periodu, jo vienmēr mums, man liekas, tā tradīcija ir, ka mēs tā kā skatāmies viņi, vācieši un mēs, vai ne? Un, protams, tu pilnībā arī nevar no tā aiziet, jā, tā kā teici, kad ir jāskatās, jāvērtē periods, bet arī tomēr, arī kopumā. Un tad viena lieta, kas man tā kā pārsteidz, parasti jau tur viņiem pārmet to, ka viņi, tur, vācu ķermāņu kultūras iespaidas meklēja vai tam līdzīgi un nenovērtēja vietējās centautas. Bet, ja skatāmies pēc metodoloģijas un pēc tās pieejas, mēs bijām ļoti integrēti Eiropas tā laika zinātnēm, Eiropas līmenī. Aicināja labākos speciālistus no Šveices, tur mediķus pieaicināja, tātad, akmens laikmetu kaulu noteikšanai, kas tur Riņu kalnā bija atrasts, vai ne, un tam līdzīgi. Domāju, ļoti, ļoti vērtīgi, un būtībā, tad, kad latvieši paši pārņēma, vai ne, to, tad, labi, to ideoloģiju mainīja, bet tas pamats bija ielikts ļoti, ļoti pamatots, vai ne. Es domāju, ka tieši, tais padomu gados mēs varbūt pat vairāk izkritām no tā Eiropas konteksta, nekā tas bija 19. gadsimtā, vai ne. Tā, es domāju, arī līdzīgi ar to apgaismību, tāpēc piedod, pārāk daudz, vai nebija jautājumam, bet, tāds notiek. Paldies, Paul. Varbūt vēl kāds jautājums. Vai arī godīgi sakot, es nezinu, kam man tagad ir jādod vārds un vai mēs pirmo ziņojumu noklausījāmies, tad lūdzu varbūt. Es redzu, ka jautājums ir Bičevska kungam. Lūdzu, jā. Ja es varēju. Jā, sveicieni, sveiks, Pauli, jā. Sveiks. Jā, man jau šķita ļoti labi, ka tu saliec kopā, vai ne, šo atskatu uz 19. gadsimtu tomēr ar mūsdienu arī kopīgiem naratīvu meklējumiem, jo tā izskatās, jā, ka pirmkārt tagad ne tikai
kā lai saka, Vācija Eiropas centrā pati meklē arī jaunu narratīvu. Ja paskatās uz to, ko tagad raksta, vai ne, kā lai saka, arī kultūra, sauksim to tā, kultūra politikā ieinteresēti vēsturnieki, tad par tiem jauniem narratīviem tagad ir runa. Un, vai ne, tāpat sadarbojoties ar Vācijas vēstniecību izskatās, ka arī šie jaunie mēģinājumi kopīgu narratīvu, tātad nevis identificējot, vai ne, tā pilnīgi, vai ne, Baltijas nācijas un valstis un Vācijas stāstus, vai ne, Eiropā, bet meklējot jaunu kopīgu narratīvu. Tad šie atskati uz vēsturi ir ļoti svarīgi, lai šos jaunos akcentus kopīgajos narratīvos Eiropas Savienības ietvarā atrastu vai ne, vai liktu. Tā kā tādā ziņā, vai ne, nav jau runa par to, ka mēs pagriežam tos spoguļus uz atpakaļ, vai ne, un sakām, jā, tur bija daudz kas varens un interesants, un ģenēzes, vai ne, un savu sakņu jautājumu jau vienmēr ir interesanti arī ārpus visa pārējā, bet man jau šķiet, ka tavai grāmatai tiešām ir liela nozīme arī šajā skatā drīzāk uz nākotni, vai stuvu nākotni, vai vēl tālāku, bet katrā gadījumā Latvijas un Baltijas un Vācijas narratīvu, kā lai saka, tapšanā šobrīd. Paldies tev, Raivi, jā. Man liekas, īpaši Vācijā pašlaik tas tiešām tāda, varbūt arī krustceļa sajūta, un kad es sekoju līdzi debatēm, arī grāmatām par jauno apgaismību vai arī par apgaismības krīzi, protams, ka viena lieta, ko mēs redzam, un arī tu piekritīsi, ir tā, ka apgaismības jēdziens vēl aizvien izplūdes bieži vien nenoteikts vai interpretēts atkarībā no pašreizējā momenta. Bet kas ir daudz vērtīgāk, man liekas, tas, ka tieši šobrīd Eiropā notiek strīdi atkal, tāpat kā 18. gadsimta beigās, par to, kas ir apgaismība. Un tas, ka mēs atgriežamies pie šādiem strīdiem, man liekas ļoti vērtīgi, un runājot par vēsturi, tā ir, nevar visu laiku skatīties atpakaļ, bet reizēm jāatcerās viens amerikāņu vēsturnieks, kurš teica, ka tomēr labākā kristāla lode ir atpakaļ skatu spogulis. Okay. Paldies. Vēl kāds jautājums? Neredzu šodien brīdī. Labi, tad laikam varam teikt paldies Paulam. Paldies. Jā. Jā. Tad tagad pie trešā darba kārtības jautājuma varam doties tātad par jubilejas pasākumiem. Es ceru, ka visiem ir izdevies iepazīties ar šo plānu, ko es nosūtīju, un esat sapratuši šo domu, ka zilajā krāsā ir iezīmēti šie jubilejas pasākumi, kas mums ir iecerēti. Šobrīd man ir deleģēts uzdevums saskaņot visus mūsu plānus, ne tikai par mūsu nodaļu, arī par citām nodaļām ar Izglītības un zinātnes ministri, un jācer, ka finansējums mums visām mūsu iecerēm tiks piešķirts, kā tas tika solīts, un mēs varēsim tad jau runāt par konkrētiem datumiem visiem šiem pasākumiem, jo, kā redzējāt, apmēram šos kalendāros mēnešus mēs esam iezīmējuši, bet konkrēti datumi vēl nav zināmi. Jo jāsaskaņo viss akadēmijas līmenī, šobrīd notiek šis darbs diezgan rosīgi, un jā, Kuģis kundze ir ierosinājusi lietot šo hashtagu LZA80, ko arī visi atbalstīja, tā kā arī aicinam visiem piedalīties pasākumos un ievietojot bildes sociālajos tīklos noteikti izmantot šo hashtagu, un lai mums tas pasākums arī ir tāds vienots un visi šie pasākumi tādi vienoti zem šī viena hashtaga. Tā, un doma ir, ka rudens pilnsapulcē, ja mums visi izdosies, tad mēs varētu arī tādu šī jubilejas gada noslēgumu pasākumu reizē rudens pilnsapulci realizēt. Nevienu tātad iebildumu es neesmu saņēmis pret šiem mūsu piedāvātajiem pasākumiem. Līdz ar to es uzskatu, ka varam rīkoties saskaņā ar šo plānu.
Un iespējams, priekšsēdētājiem ir ko piebilst vai ko detalizētāk paskaidrot par šo. Koķis kundzei, akadēmiķei Tatjanai Koķei, kā es teicu, šeit būtu pareizāk lietot vārdus nevis kungs un dāma, bet akadēmīts. Tā kā lūdzu, ir arī idejas, es saprotu vēl, ja? Jā. Liels paldies par iespēju izteikt ideju, un es gribu lūgt, lai arī nodaļas kolēģi atbalsta un lūgt Vēru tai plānā vēl pielikt pasākumu, kas ir plānots 19. maijā, 15. Zinātņu akadēmijas 80 gadu sakarā organizēt tādu paauģu diskusiju vai dialogu, kur pulcināt sociālo zinātņu akadēmiķus, korlocekļus un Latvijas Universitātes un Rīgas Stradiņu Universitātes doktorantus tādam kopīgam dialogam, kā es teicu, zinātnes vertikāle, tradīcijas, starpdisciplinaritāte, inovācijas. Un mēs jau esam sākuši to organizēt, un ar prezidentu arī ir saskaņots, tā kā es ļoti lūkšu, es Verai nosūtīšu precīzi to datums un papildināt šo te darbu plānu ar šo pasākumu. Mums tur maijā ir paredzēts par akadēmiķiem, tur vēl nav datums pielikt to klāt, jo praktiski pasākums jau ir saorganizēts, tā kā ceram uz lielu atsaucību un arī izmantošu iespēju. Šorīt arī saskaņoju ar mūsu akadēmiķu Raivu Bičevski, ka viņš piedalīsies ar tādu ieskatu, īslekciju par šajā pasākumā, un tā kā ļoti lūgtu atbalstīt. Viens jautājums, Koķis kundze, bet vai tas nebija domāts kā senāta sēde? Tad viņš kā nav mūsu plānā, bet senāta sēdes. Bet jebkura, ja tā būs, teiksim, izbraukuma senāta sēde, tad viņš tīri labi, jo mums jau arī daudz senatori ir no nodaļas. Tā kā, varam skatīties, jo dubults jau neplīst. Jā. Jā. Paldies. Galvenais jau, ja viņš iedzem tā jubilejas zīmogu. Bet ir vēl tā, ka, es nezinu, mēs varam nelikt viņu darbu plānā, bet aicināt kolēģis, vai ne? Atcerieties, Karina Petersona rosināja, un Pauls arī dzird, varbūt, tad, ja es kļūdos, tad lai palabo, kad es saprotu, ka Nacionālajā bibliotekā ir 5. aprīlī tiek atklāta izstāde, ja, tātad Baltijas universitātei viņas gada dienu, tātad, kurš tad 1949. gads, 46. gads dibināšanas gads, vai ne? Un tas ir tāds, arī zināms fenomens, un universitātē ir šī gadskārta, un arī mums ir gadskārta, ja, tā kā mēs būtu aicināti laipni arī viņu apmeklēt, saprot, Pauli, ja, ka var to darīt, vai ne? Un pēc tam 16. aprīlī konferences. Par izstādi es varu teikt, ka konceptuāli es ar to esmu iepazinies, jo es pazīstu, mans korporācijas biedrs ir Alvils Zauers, kurš gatavo šo izstādi. Mums bija viens korporācijas pasākums, kurā Alvils jau tā uz lapiņām parādīja, kas par ko ir stāstīts un kādi ir tie stendes. Es nezinu, varbūt tas nav speciāli jāliek darba plānā, bet katrā ziņā šāds pasākums ir, un es visiem iesaku izmantot. Ja Paulis nerunāja pretīm kaut kādai bibliotekas, teiksim, plāniem vai tam līdzīgi šajā brīdī. Jā, paldies tev, Gunti, ka tu to pieminēji, un visam piekrītu, ko tu teici. Arī man drīz jāpārslēdz uz citu pasākumu. Es tikai īsti gribēju arī pastāstīt, ka mēs tikāmies ar akadēmijas kolēģiem un Nacionālajā bibliotēkā gada 2. pusē oktobrī. Veidosim krājuma izlasi, kas būs veltīta Zinātņu akadēmijas publicētajām grāmatām un citiem izdevumiem. Un tad vienlaikus ar krājuma izlases atvēršanu, kas tādā starpdisciplinārā noskaņā notiks mūsu tehnoloģiju un dabas zinātņu lasītavā, tā ka ne tikai humanitārās grāmatas, bet arī citas nozares. Tad arī rīkosim izbraukumu sēdi mūsu nodaļai Nacionālajā bibliotēkā, bet varbūt aicināsim arī citas Latvijas Zinātņu akadēmijas nodaļas, tā kā šeit tomēr tās atšķirīgas nozares pārstāvētas. To nākamnedēļ es atkal tiekos ar krājuma izlases
veidotāju, savu kolēģi, mēs virzīsimies uz priekšu, un tad detalizētāka informācija sekos. Jā, paldies. Jā, tas tiešām ir. Es biju arī tā darba grupas sēdē, un tas, protams, attiecas uz Zinātņu akadēmiju kopumā, jo organizējam mēs humanitārie, bet, jā, protams, kopā ar Nacionālo bibliotēku jau tur lauvas tiesu dara, vai ne, mēs skaitamies, rosinam, bet tie darbi, kas tur izstādīti, tas būs pārstāvēts arī viss citas nodaļas. Tā kā, jā, tas kopīgs pasākums. Jā, lūdzu, Dacei, Markus arī roka. Paldies. Es šodien izdarīju briesmīgu darbu. Es nejauši domādama, ka man ir atvērts papīrgros, izdzēsu savas ienākošās vēstules. Un no rīta gan es paspēju ieskatīties, bet ja pēc tam kaut kas bija sūtīts, es nezinu. Un man ir tāds jautājums, es gan tikai Guntim pašam biju rakstījusi, ka mēs valodnieki bijām piedāvājuši nodaļas sēdi par latviešu valodniecības aktualitātēm, jo mēs kaut kā tā esam pēdējā laikā par latviešu valodniecību maz kas ir bijis. Un man kolēģi no akadēmijas, gan korespondētāji locekļi, gan īstenie locekļi būtu piekrituši, bet es nezinu, es pat tagad nezinu, vai tajā sarakstā kaut kas bija. Tas nebija domāts liels pasākums tieši akadēmijas svinībām, bet vienkārši, ja ir nodaļas sēde vajadzīga, tad mēs tādu bijām pieteikuši, bet laikam kaut kā tā, neiznāca ierakstīt, nezinu. Jā. Kā tur izskatās tā situācija, tu varbūt var pakomentēt arī šobrīd. Grūti, jā, brīva telpa. Respektīvi šobrīd mums it kā tas plāns ir sastādīts, bet jāpaskatās, jo mums it kā jau ir domāta vēl papildu sēdi, ir daudz pieteikti tieši jaunie locekļu kandidāti, bet iespējams līdzīgi kā šajā gadā būs tikai 2 sēdes, tad mēs droši varam paredzēt arī 3. sēdi un veltīt tieši valodniekiem. Jā, paldies. Tas nav obligāti, bet vienkārši tāda ideja bija, ka valodniecība druscīt pašlaik ir pabērnu lomā. Jā, būtu katrā ziņā nekāda iebildumi. Jā, tā kā domāju, ka, ja tur cilvēki ir gatavi vai ne tur piedalīties, tad es domāju, ka laika jau atradīsim, es domāju, jebkurā gadījumā. Bet tas varētu notikt arī klātienē, senāta zālē. Jā, tas varētu būt klātienē, jā. Tieši tā, un tad jau arī nav varbūt obligāti tā tieši ceturtdiena, vai ne, tas varbūt arī kaut kādā citā laikā. Tā kā jā, bet uz kuru mērķi būtu Dacis, tas būtu, ja, kad jūs gribētu, pavasarī, rudenī? Es tur biju rakstījusi, ka man kolēģi sacīja labāk kādā maijā, ne ātrāk, jo pašlaik ir vēl konferences. Jā, organizēsim, es domāju, kāpēc gan ne, ja cilvēki ir gatavi runāt, jā, tad mēs domāju, ka varam to izdarīt. Paldies. Es pats personīgi noteikti jūs visus, kas šeit esiet klāt, noteikti gribētu aicināt, tad ideja nenāk no manis, to rosināja Jānis Pleps, arī mūsu loceklis. Šogad ir arī Konstantīnam Čakstem 125 gadi, vai ne, un tad izbraukums uz Aučiem. Tas ir ielikts šīs te jubilejas pasākumos, Ver, un arī Jānis ir kā tie organizatori. Jo es ļoti labprāt jūs uzaicinātu arī uz turieni, jo tas ir mans pagasts, vai ne, pat esmu nopublicējis arī šķirkli Nacionālajā enciklopēdijā par Saugales pagastu, kur, protams, Auči ir minēti. Un, ja ministri ir iedevusi kaut kādu naudu autobusam, vai ne, un tas ir plānots tad augustā, ja es saprotu, ka tur arī izstāda Konstantīnam Čakstam. Tas nav tālu no Rīgas, es ļoti aicinātu atrast laiku, vai ne, un visiem aizbraukt. Man tas sagādāt arī cilvēcīgu prieku, ja jūs varētu atbraukt. Jā, tā kā ļoti iesaku šo pasākumu apmeklēt, ierakstīt kalendāriņu kaut kur. Kurā augustā, lūdzu? Kā lūdzu? Kurā augustā? Nav precīzi noteikti, tur datums tiek precizēts, vai ne? Es saprotu, to izstādi atver jūlijā, bet tā kā Konstantīnam Čakstam ir, droši vien jau tas jubilejas gads, vai ne, tad domāju, ka viņi būs arī visu vasaru un droši vien jau arī līdz nākošajam gadam. Tā kā, jā, tas būtu ļoti jauki, jā.
Varbūt mēs varam pieskaņot, tur jau Aučos vispār ļoti daudz, kas notiek, un tur arī pat tādas mājas kafēnītes, kā tagad organizē, vai ne, viņiem arī tie datumi droši vien ne katrs ir brīvs, vai ne, bet mēs noteikti to es tur koordinēšu un saskaņošu. Labi. Tā, Vēra, kas mums vēl ir runājams šajā brīdī? Šī brīdī laikam esam visu pateikuši. Tiekamies pavasara pilnsapulcē. Par Datas Markus ideju man ir radusies viena doma, tad es sazināšos, un ja mēs visi saskaņosim, tad, protams, visu laicīgi informēsim par šo jautājumu, kad mēs varētu arī valodniekiem paredzēt šo uzstāšanos. Tas arī laikam šobrīd ir viss. Ļoti gaidīšu kaut vienu jaunu e-pastu. Paldies! Labi. Dats, jā, ņemsim vērā. Iedod. Jā. Labi, mīļie kolēģi, tad tiešām, ja kā ticēsim vērā, ka visi jautājumi ir izsmelti, jā, es šodien tiešām tā kā ielec, vai ne? Ļoti patīkami, jā, kad piedalās arī Ļubošs un arī tāpat Aleksejs, vai ne? Tā kā ļoti patīkami, vai ne, kolēģi, kad esiet ar mums un interesē tas, kas šeit notiek, vai ne? Labi, liels paldies jums un tiekamies tad pavasara pilnsapulcē, acīm redzot, vai ne? Laimīgi. Paldies, labi. Paldies. Jā, un pie reizes varētu arī aicināt domāt par varbūt kāds labs kandidāts uz korespondētāju locekļu, tāpat arī īsteno locekļu vakancēm, tā kā esmu gatavs arī uzklausīt kādas idejas. Jā. Paldies, visu to labāko. Paldies, vislabāk.